Ilūkstes novada iedzīvotāja Maruta Viškauska gadu bija bez darba, bet šobrīd strādā Daugavpilī par šuvēju. Pateicoties Nodarbinātības valsts aģentūras piešķirtajam mobilitātes pabalstam, jaunā sieviete var katru rītu mērot ceļus darba vietu, kas atrodas vairāk kā 30 km attālumā no viņas dzīves vietas. Kā jums izdevās šeit atrast darbu? Sītīgi meklēju, zvanīju, interesējos. Vēl piedāvāja pazvanīja, ka ir tās projekts, vai es vēlos piekrist, ka man apmaksā ceļu. Tādā ziņā nesaku jā, kāpēc gan ne. Kā jūs vērtējat šo mobilitātes programmu? Pozitīvi. Tīpaši cilvēkiem, kuriem ar finansiāli vai kā ir grūtības. Es ļoti pozitīvi novērtēju šo programmu. Es domāju, ka viņa varētu būt daudz agrāk, nekā viņa ir atnākusi, jo tā mums, teiksim, vieglāk atrast darba resursus. Jo ir cilvēki, teiksim, jā, kuri grib strādāt, bet viņiem ir liela problēma tikt uz darbu, jā, teiksim. Un tā kā šitā programma eksistē, tas risina daudzus jautājumus. Un samazina uzņēmumu izdevumus, uz kuriem būtu uzņēmumu faktiski būtu jāiet, gribot, negribot. Jo ar darba rokām mums tiešām tagad Latvijā ir lielas problēmas. Jā. Savukārt Rēzeknes nodiedzīvotājam Jānim Lukšanam ar mobilitātes pabalstu ir lielāka pieredze. Viņš to saņēma nepilnus 3 mēnešus, jo pārtrauca dalību šajā projektā, atrodot labāku darbu citā uzņēmumā, kur piedāvā pasažieru pārvadāmus no Rēzeknes uz Rīgu un atpakaļ. Uz kurieni jums meitenīt? Uz Rīgu. Ļoti labi, prieks, lūdzu. Tas bija tur vairāk organizēts uz turistu pārvadāšanu un, var teikt, tas ir sezonas darbs. Nu, bet kaut gan tie nav regulārie pasažieru arī pārvadājumi, nu, bet tas ir patstāvīgais. Un, nu, es domāju, ka visu laiku darbiņš būs, gan ziemā, gan vasarā. Jānis Lukšāns uzskata, ka mobilitātes pabalsts, ko iedzīvotāji var saņemt 4 mēnešus, pirmajās 100, bet pārējos 3 mēnešos 60 latus, ir liels atbalsts. Īpaši tiem, kuri ilgu laiku bija bez darba un sākumā nav finanšu līdzekļu, lai nokļūtu uz darba vietu. Tāds patīkams pasākums un kaut kāda iedvesma ir cilvēkam. Ja nāk kaut kāda palīdzība, teiksim, tie paši ceļaizdevumi uz darbu, un tas ir patīkami. Patīkami, ka var teikt paldies Ilonai, kas to organizēja un iesaistīja tajā projektā. Nu, atliek tikai strādāt. Augusta beigās bija 100 cilvēki no plānotajām 350 pieteikušies mobilitātes pabalstam, ko Nodarbinātības valsts aģentūra maksā ilgstošajiem bezdarbniekiem, kuri beidzot ir atraduši darbu. Iespējams, viens no iemesliem, kāpēc nav izdevies iesaistīt tik lielu skaitu bezdarbnieku, ir viņu neatbilstība noteiktajiem kritērijiem. Šo situāciju varētu uzlabot jūlija beigās pieņemtie ministru kabineta noteikumi. Tagad šajā pasaukumā var iesaistīties bezdarbnieki, kuri stāv uzskaitē 2 mēnešus un mazāk, ja bezdarbnieka status ir iegūts tāpēc, ka tika atlaists darbinieks status samazināšanas dēļ. Lauku iedzīvotājiem iesaistīties šajā programmā problēmas sagādā autobusu kursēšanas grafiks, kas bieži vien nav pielāgots, lai cilvēki no rīta varētu nokļūt uz darbu un vakarā atpakaļ. Vienīgā iespēja ir privātais transports. Sabiedriskais transports, piemēram, kursē tāda veida, ka viņi nevar laikā tikt uz darbu vai pāri agri. Aiziet autobus vai jau vēlāk, kad viņi nevar laikā tikt uz darbu, vai atpakaļ, vai par agro aiziet autobus, jā, vai par vēlu. Programmā varētu iesaistīt vēl kaut kādus mikroautobusus, kaut kādus, jā, teiksim, nu, es tā teiksim, tas ir fantāzijas jautājums, ja principā reāli tādas lietas taisās, jā, tad faktiski varētu vēl vairāk piesaistīt cilvēkus.
Tiem cilvēkiem, kam laukos darba vieta nav, mobilitātes pabalsts dot iespēju atspēties un ar šo valsts atbalstu pietiek, lai varētu uzsākt kaut kur strādāt, pelnīt un iekļauties kolektīvā jau patstāvīgā darbā.